три! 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 Тātad, es jums saku žirafi, jūs man sakat... Kaku. Ideāli, ļoti labi, aplausi. Švammes ir domāts tikai tajā brīdī, kad tiesneši parāda rezultātu, kas ir domāts vienai vai otrai aktieru komandai. Un jums liekas, ka tas rezultāts nav īsti adekvāts. Tad mēs darām šādi, mēs paņemam šo švammi un lidinam tiesnešu virzienā. Tad brīži mums ir pirmais švams ieguvējs. Kurš vēl grib švammi? Jo, labi, Mārtiņ, jūs paveicināt. Mēs lidinam švammes. Tiesneši var iejaukties ainā ar šādiem signāliem. Aini tiek apturēta un tiesneši var sniegt kādas instrukcijas. Piemēram, aini jāpabeidz 10 sekundēs. Vai arī var atskanēt 30 sekundes. Tātad aini jāpabeidz 30 sekundēs. Kolēģi. 3! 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 Ko nu? Nezinu. A ko vajag? Paiku! Kādu? Banāni! Banāni! Cigareti! Cigareti? Vienu vienu! Tikai vienu! Tikai vienu! Pavienam. Jā, atmet. Ako nu? Trīs rokas. Nav viena. Jeb. Man lī... Domā, ka... Atnācu pēc... Pēc kā? Pūtiņu vienu. Ar magoniem. Un kanēlu arī. Ievārījuma ir?
Kakadu! Man jau... Vai, varbūt? Paldies! Tā tieksa pirmoreiz jūs redzēs nāve ar atslēgām. Čigāli, nospēra, viņam vēl, un tagad viņam bija arī kokla, viņš to kokli bija paņēmis, un es... Rokās uz Lombardu, jo tur... Viņam bija iemainīts trešais tirvi! Kas bija vīķījot, tāpēc, ka viņš nevarēja apmaksāt savus reiķinus par praksi. Atteicāties parakstīt, kas ir atzīšanās? Noteikti, noteikti. Jā, jums es nelīgi. Šeit ir dažas bildes ar jums, kā jūs redzat. Jūs droši vien neatceraties, kā tās ir uzņemtas. No kurienes jums kaut kas tāds? Jā, tā jau man likās. Tā jau man likās. Boris, es domāju, ka neliels elkoņa deformācijas efekts viņam palīdzēs šo atcerēties. Nu, labi, varbūt arī es biju tādā parkā to dienu. Boris, pietiek. Jā, jūs bijāt parkā? Biju, jā. Bijāt parkā? Jā. Vakar parkā bija 4 soliņi. Šodien parkā ir 2 soliņi. Kad es jau atnācu uz parku, tur jau bija 2 soliņi. Boris! Izbaudiet! Boris, parkā. Parkā, Boris! Boris! Boris Mēdlis! Boris Mēdlis! Boris Mēdlis! Paldies! Labi, labi! Nu tur bija 4 soliņi, kad es atnācu. Un kāpēc tagad ir 2? Tas ir galvenais jautājums! Es aizgāju un jau bija 2, un bija 4 soliņi! Tas ir, nu jā, bija... Labi, nu... Mums ir vēl pierādījumi. Sērkociņi, tas viss ir no jūsu kabatām. Un? Parafīns! Sakusis klucī! Nu... Nav tavi, jā? Boris! Parafīns nav, man ir parafīnu atnesa Kārlis! Boris, man liekas jau garšo parafīns! Nē, Boris! Nē, jākulēm! Boris, pēc! Šausmas, kas man ir jāvedz! Boris! Pagājušies bija normāls. Tātad, uzdevums ir pavisam vienkārši. Jūs pasakat, ka jūs nodedzinājāt tos soliņus. Tas ir vienkārši.
Bet, lai jums būtu skaidrs, tik vienkārši ir pateikt, jā, es esmu vainīgs. Boris un... parādīs, kas ir sarežģīti. Boris. Man patīk eļas smaka, jūs saprotiet, kā man patīk eļas smaka un tā zāle. Visu dienu varu pļaut zāle. Tas ir vienkārši apbrīnojami, relaksējoši un viegli. Bet kad jūs atkal tiekat pie tām ziepēm? Ārsts arī man saka, nu klausies, vecīt, nu tev taču rokas ir pilnīgi melnas. Es pat nevaru saprast, vai tu parakstījies, vai tu vienkārši uzspiedi nozīmīti ar savu īkšķi. Saku, nu bet vecīt, tu taču esi vecis. Tev normāli pļaut zāli. Kādu dienu rīlīdz vakaram pļauj zāli. Sveiki! Es esmu ilgadējs sporta zāles apmeklētājs. Un man visi saka, Džeki, ko tu kačā tos bicepsus pietis? Ir jātrenē kājas, ir jābūt smukiem kultūristam ikriem. Skaistiem ikriem ir jābūt. Es saku, kā man dabūt skaistas ikras? Kā? Saku, tu vari
tu vari tā kaut kā aiziet uz to trenižieri, kurš parasti ir aizņemts. Vēl tu vari skriet, nu sapiesi. Ko? Arā raugsts ir ziema, ir jāpērk sporta apavi, pirmkārt, kas ir dārgi. Un tā skriešana ir tāda, nu, garlaicīga. Tur ir skrien, apkārt koki, un staps, un tu atduries. Bet ikrus vajag smukus, man mājās sieva saka, tu bez ikriem nerādies! Ko es daru? Par pēdējā naudu aizvienas veikalmo, bet ikrus! Stupākai tas, kas to veikalu bija jāskrien, viņš bija arī ciet jau! Es tā piekusu, kurpes noplīsa! Pavisam noplīsa kurpes, bikses pat noplīsa! Un tādi visi redzēja manus. Īkras. Vienīt, lai es tā kas lietu, lai jūs objektu. Astoņi, pieci, astoņi! Un tā dāma, kas ir tās tuvāk, lai nedzienu aizmugurē, kas tur īsti ir, tātad sāk godīgi, apzidē, kas viņš šāds ir? Dāma, kas mums ir zināmākā, Labrīt! Ko jūs... Ko es šeit daru? Tas ir labs jautājums, kā jūs tikāt garām apsardzēji. Kādai apsardzēji? Nē, nu man jau nav tā lielākā, jā, bet nu tomēr... Vismaz tur bija cauri bruņāti. Vakar tas deju ar zvaigzni laikam tik fēni nebeidzās. Vai arī beidu. Sakiet, kāpēc man kājās ir kurpes un bikses tikai? Nu pagavai, tad jūs nesat tas dejotājs, tie dejotāji jau vienmēr paši atkailinās, es jau biju tikai skatītājs. Nu vispār, ja es neesmu tikai dejotājs, es esmu arī dažāds multimākslinieks, diedu. Ak tā, nu man mati jāieveido. Nu nevajag uzreiz apvainoties, jūs gultas vēl nu, nemaz nav tik netīra. Gultas vēļai nav nevainas, santīna palagi. Augstākās klases ne jau velti mums tomēr algas ir labas, ja? Nu jā. Vienmēr varam pielikt klāt. Jums varbūt ir lieka zobu pirste? Pagaidī. Labi, ka jums tā gulta tā ļoti tālu uz turienes tālu. Zem arī. Jā. Nu labi, nāciet, tiek uz izliet. Nevaru atcerēties, vai man dzīves biedas ir vai nav. Jā, kā tad jums ar to karjeru iet, klausieties? Vai jūs ziniet, man gandrīz nav laika stāstīt galva, kūp, zeme, daļa, roka, skrīt! Man tūlīt jāskrien vadīt šikoru. Skrienat! Savādāk jau nevar dzīve tik iet uz priekšu, vai ne? Jūs jau nosmējusi savu laiku. Jā.
paldies par zobišķi. Un laikam pagaršo vakaru. Bija prieks redzēsimies televīzijā. Mārtiņa laba! Kura šodien ņemsi dārzu vai liepu? Vai varbūt priedi? Vai augšņi? Varbūt tu gaidu stāvēsi? Kaimiņ, tas tu? Reštars te esmu! Kas te esi? Nu, te ir neko tev degunu galā vēl, bet tie jūs priekšu. Neko nav? Thank you.
kur tuvākā māja bija kilometriem tālu. Tur mums bija govs. Daudz, daudz govju. Govējo. Uz manu frizētavu. Tajos gados skaistu meiteņu nebija. Cik frizētavā bija. Un ieskā no laukiem nākdamas bez puķēm pie mani. Nogriez lūdzu par velti man matiņus, jaunais cilvēks. Jaunais cilvēks, tā es teicu savam jaunajam māceklim. Atceries, jaunais cilvēks, ka govī vissvarīgākā ķermeņa daļa. Daļa pasaules daļa. Visas daļas ir apceļotas. Visas. Biju Amerikā tieši 50. Jūs jau man varat nejautāt, kā es tiku. Es pazinu visus. Es visu varēju sarunāt. Sarunāt vajadzēja, ka viņa to asti tā neplivina. Netiši vidēt man lūdzu savas zirgas, tas es viņai teicu. Atvedāt te savu meitu? Meitu es izaudzināju tāpat kā sevi, ka māk sarunāt ar ikvienu pilotu, jebko. Jebko? Tu vari iešmaukt vienā līmašķinā vai otrā? Vai otrā versija, ko darīt, ir griezt nost? Nost pavisam! Es teicu jums, nav vajadzīgas galvas matis stādēt puķes vēl parādi. Vēl parādi! Parāva mūs abas līdz Austrālijai! Tur mēs nebijām bijušas un tad mēs kopā stopējām, pa? Tuksnesi arī? Arī viena laba ideja. Ideja man ir, es jums saku. Es jums saku. Saku vajag rebeni. Rebeni, uztaisīja meita. Meita? Man arī bija meita. Viņa arī spalca govis. Un viņa draugs? Draugs? Man bija draugs, mehāniķis. O tam bija puķes. Kaut kas tikšķi!
vakar. Ātri bildi! Šis ir tik skaists parks, Janču. Paldies, ka tu mani šeit atvedi. Jā, šis parks ir skaists. Parka, kas te? Kas te? Ko tu dara? Tas nevar uzkrist virsū. Kas tu dara? Esi stiprs aizstāvi mani. Raušies strīdē! Šis skaistais parks ir bija tāds gārgan! Rapjām! Esi stiprs, jā! Drosmīgi iekaroja visu apkārtni, piemēram, tērvetu to. Tērvetu sauc par kaut kādā citā vārdā. Jā, tas laiks? Nereiz, jā? Ok, brīnišķīgi, tad mums būs stāsts par brašiem varaniem jūrniekiem, iespējams, ne tik brašiem, bet tā vēstule. Svarīgākais ir šī vēstule. Vēstule ir kāds zīmīgs saturs. Kāpēc šī vēstule ir nozīmīga? Viņa noteikti jānogādā galā liepotā. Kas tur varētu būt rakstīts? Kāda zina tu zini? Nāves spriedzes. Ok. Nāves spriedzes. Ok, tas būs viens brīnišķīgs ieteikums, un nosaukums šim stāstam varētu būt tāds. Kaut kas saistīts. Nē, kaut ko vieglāk. Likteņa Vilnis. Kaut ko... Vilnis! Tad pirmais stāsts mums sauksies Vilnis. Ir 1720. gadi. Daļu jūrnieki cīnās ar Zviedru karaļu valsti. Un šajā laikā bangojošajā jūrā... Es paņem stūri. Kapteiņ! Ņemiet stūri. Nu jā, vajadzētu mazāk. Lai tu redzi zemi. Tur ir zeme. Es jūtu. Pēkšņi pārgāj!
bija brīze! Ginci Gottfried! Kapteins Stūri beidzot paņēma. Tumšs tā kā acī, vai tur labi katrad? Princ Gottfried, kā jūsu vēders? Ārst Kopenhagen. Kapteins klausās. Man jābūt nevainojamam. Jums jābūt nevainojamam, jums jānodod vēstule. Protams. Viņa man ir šeit, pie vēdera tieši. Un visādi citādi. Skautrējos atzīties. Tieši no ahā jūs skautrējieties no savas vecās auklītes. Vai no daktera. Auklīte droši vien guļ, bet daktars ir tāpēc. Dakter. Skautrējos no kapteiņa. Bet kā ar jūsu kaiti? Bērni, nekautrējies, es aiztaisu šo kapteiņu nausu. Vai vēl kāds šeit kuģī ir? Kāds, kas nezin, ka man ir jūras slimība? Kopīgam ir jūras slimība! Jūras slimība! Par ko jūs visi runājiet? Vinga! Es miršu? Kā jūs nogādāsiet vēstuli, ja jūs nomiršiet? Mēs pļāpājam. Tieši pēc savām zālēm. Aiziet pēc manām arī. Jā, paņemšu. Kapteiņ! Augli, daļš ir vaļā ausis! Kapteiņ, cik vēl tālu? Nu jau sāk augt. Jā, man kas notiek? Ja nu mūs ielēns? Dzirdējis, kādu vēstuli tur ir. Tas vien, ka nav! Ir. Nevis nav. Hai! Princese, šeit ir nav spriedums jūs brālim. Nu, izlasiet. Klausās, ka viņa taisās dziedāt. Ja dzird
Kaš! Es gribu papildināt! Kā tev liekas man izdotos? Apsties, nekas taču viņu vairs netraucē. Brālis būs tā kerdik un pie princeses, ne? Labi, es iešu iekšā pie ārsta. Pakur man roku drošības pēc. To arī aizaicinu uz duelu. Tu dari to! Nekad neesi baidījies! Apnic! Izvēlētas ieroķi. Pagaidiet, mums jābūt liecinēkam. Medziet. Bet princes, bet balva! Es? Wow! Tu tomēr balva! Kā tu domāji princes? Kā tu viņai patīk? Filī! Tur jāsaka, wow, jūs augstība! Wow, jūs augstība! Ha! Runč! Es nevēlos! Punce! Man nekas neatliek kā pince! Atsiem Kopenhāgenam novēlēt jums veiksmes! Un te mani grīt hitķerīši pirms sāka! Prince Gottfried! Tievs, viens no viņiem ir Inde. Muļķības! Divi no viņiem ir Inde. Muļķības! Dievs, man nav nekāda izvēle. Stiprāk! Iedzeriet tev arī pats varbūt vienu. Uztienājieties. Paldies! Vai pārnējiem nepalika? Es to krānu! No ko? Tad... Par uzvaru. Jā, par... Par uzvaru. Vai no nāve vai got? Par uzvarētāju, kurš tas tiks pie princeses. Galva reiz. Nu, Jorik. Kam nezināju, traks saindāt. Jorik, kas tev vainas? Es neesmu nostapīns, tā kā Dievs mans draugs. Uz caurēbiem. Vai es tev varu kā līdzēt? Es redzu, ka tu mirsti! Jorik, kas notiek? Atbildi mans! Tu esi pavisam bāls! Tu esi pavisam zaļš! Kas tev no Vilhelma? Nodevība jebkurā galvā. Bet nu no Jorika. Piedodas mērķīt! Jorika. Es tev es nekad nedarīju! Es saprotu. Kas tad tev vairs padaļ? Es stāvu kapu valā, man tikai jāgaid, ka es viņā iegāzīšos iekšā dzīvības sulis no maniem plūst par manu kāju. Es jau skatos, ka pilīts jau pilu jau piepildīšu. Es pat nevaru pieļaut, kā tavs partners un labākais draugs. Kāds partners tas esmu rītas? Nu, mieliski pēdējo... Es tev nelaidīju! Pēdējo prieku nomertu man sačukarē. Būs rāpies ārā. Tev ir jāiet pie viņas! Es esmu sapratis savu kļūdu! Es mirstu, tu nesaproti, tu mani iedūri akanā! Es jūs mīlu! Arī bez aknas? Arī bez aknas, un taču ir divas. Paņemiet otru. Es vien nekal sajūtos kā tas donops. Man vien kā ir īsāk nekā otra. Notis. Man ir nāves spriedums jums. Anulēt. Kā jūs varat anulēt, tas ir jūsējies. Bet nesvaru. Kas negadīts pavērsiens no jūs vēstulsītas. Visas problēmas atrisināts ar vienu rokas kustību. Viegli zaudēt smilšu. Tik viegli zaudēt draugu. Es nevaru uz tevi skatīties seksa laikā. Aizver acis un izslēdz gaismu. Kādu jūs liek tev atrod? Tā gultā iekšā tā pazūs tev. Viņi mogu iet tā! Nopirksim. Naks redzumības brīlu. Vai kaut ko to no tiem ķīniešiem tādu? Varbūt vienkārši atspēc un nepārku gaismu.
Tā jau ir izšķērdība. Jā, nu. Nu, ļubīmē, nu, davai. Nu, būdīm ačkī pakupēt. Nu, davai. Dē? Jā, samēnīt. Pīļu, tam ir dēļo. Viņš šis nāks arī. Būs jāvēršos pie pārdevējs. Ah, jā. Atlēmējies. Stāvējā tik važnīgs. Muši! Nākur tik. Nu, kā vajag? Es gribēju aplēnīt laimīgo loterijas biļeti pret naudu. Plāns. Neredz strādāju. Nu, pastrādājot ar šo. Pilsēn jums laikam nāksies man lūgt jūs bišu iziet. Nu, nevar tā. Jeta grieska, da? Nu, čo naježžēš? Nu, ja normāli mužik, nu, haču pagrēt. Arvid mier. Arvid, normalni pacan. Nu, bar sarunā. Kas tas ir? Es nezinu, hotdog. Tas ir piedod. Papīra grabā. Ā, nu, lato. Nokas jau ir. Jūs kas jāt? Jā, kā es lai zinu, ka svinēs? Nu, jā, tas ir normalni. Es lai zinu. Kā lai es to zinu? Nu kā? Nu. Mišķi sabrāl, tas pievra. Kādi mišķi? Nu, nokas maisiņus, nu. Topšanās? Mums reti kā cienā. Riešu kā. Nu, samēniet, par kam? Es tur ilgi vēl! Man tā... Babas! Tā jāņem instrukcija jālasa tagad. Kas tas tāds ir? Asi, man pastāvēt kasē tikmēr! Sādāvēt ar citiem arī vai kaut ko! Kas es lētu? Ei, tā kaidojās! Man nāksies pilnokt jūs iziet laikam! Mans hotdogs vēl nav gatavs! Man es jau sen pārgatavoju! Ase, te tāds piedīgi apstākums! Nesteidzini mani, nesteidzini! Jāsalīdzina, kas tā pa loteriju? Mums te viņas desmitiem, simtiem! Dimantu loterija! Šitā ir Viking Loto. Viking Loto, tad ir jālas uz burtu V. Nespiediet uz mani. Jā, ko jūs tā spiediet? Viss tas galīgi naprižonis, kas sieva nedod ar kā. Jā, tas viss zinu! Nē. Zinu ko? Nu, es mums jāiet pie ārsta. Kāpēc? Tas, ja proti sumā sašo. Es iegāju Narvesenā, mani apčakarēja, beigās bez biļetes atsājām izmet ārā. Tu pazaudēji manus 15 eiro! Mūsu 15 eiro. Vispār jau... Būs. Zini, tā. Nu, saproti! Es varu ienākt jau! Ar tā! Tu jau viņai pastāstīji. Nē, tā hatēl, šom sem prieskādīl! Ar Dašu! Nu, tā! Es vainu s Dašai! Man nav jaunekla veikalā. Kaša. Vot i kaša говорил. Ну, извини, ну мы пошли. Как мы с тобой дзивосим?
Nu, ko jūs tagad man tā abas divas uzreiz, ja? Jā, jo mužik, jā, es visu nokārtu. Kā kaut kāds troknis pie durvīm, tā uzreiz nemgultas, es tev uzreiz brīdinu. Izties gaismu! Sveiki, Viļā! Nemaz negaidīju! Jā! Jā! Vai gribētu tevi nebaidēt? Jā, es saprotu. Jā, nu nekur nāc, parisim grupā rītu varbūt. Es tieši mēģināju tikt galā ar kaut to... Nu, to vārdu, kas ir tas no 16 burtiem, tas... Salikums, es nezinu, vai laikam jāstāst varbūt svešvārdu vārdnīcā, palīdz man, es ātri kaut ko pagatavošu. Askorbīnas galā. Es nezinu sīvumiem, padosim man svešvārdu vārdnīcā. Es taču gatavoju vakarī. Paskaties pārti varbūt, es nezinu, varbūt. Vai makarona kečupu. Jā. Sveicis, jā. Es atradu to vārdu. Aspirīns. Askorbīns kā un aspirīns. A, nē, tevi. Jā, tas Pat tavs vaļējais lūzums galīgi nelāgiski. Teikšu godīgi. Jā. Es pat nezinu, laikam vajadzēs zvanīt kaut kādiem daktiem, ak, Dievs, man ir nelabi. Jā. Es galīgi sāk zaudēt savu viršķību pie asarību. Man arī. Man liekas, ka es miršu. Ziniet, atradu, es tevi precēšu, jā, es tevi... Tāds atrieglējums. Jātiek līdz telefonam. Ir kaut kam jāzvan. Es tev par ko cik nespēju domāt. Kā ar mums jādarīs? Man reiks galva. Jā, mīlis. Tā. Tu tiešām mani precēsi? Jā, maģi. Nu, zvani ātrāk, taču vien ātrajiem sāpt. Labšanas dienesti. Es precos. Es iedevu atslēgu kādam. Vecums. Andri, nu... Jā, nu, māsas dēlu. Nu, kā virpa? Super! Es vakar strādā. Jā. Tu jau kaut ko uztaisīji? Es saiziešu pakaļ. Kāties, lai klienti negāš riņķi. Tu atslēdz, gan jau...
Atvērt! Din, din! Din, din! Nāc, mīļais, iesim šitajā! Rakstīts visādi koki izstrādi! Din, din! Ai, labdien! Sveicināt, es jau pats īsti negribēju sievu mani ievilku. Kas jums te ir? Vai, mums šeit ir, varbūt tā un reiz nevar redzēt. Šūpuns es skatos. Jā, var šūpuls. Un ko tas man skaties? Pašai tev 9 mēneši un tad tur viss, nē, nu tad... Saprati, ko tas atnes jaunas parādes? Tas nav mājien. Mums ir jaunie... rokām darinātie malkas paraugi. Kāpēc nav? Izskatās pēc automāta. Kā? No šīs puses pēc automāta. Tieši tā! Tur kaut kas vīriešiem. Jūs sajūsos labāk mājās. Paredzēt automātu un sāk simboliski domāt. Šī ir parastā pagale. Šī ir... rokām taisītā pagale, kas izskatās pēc pagales. Interesanti. Un kāpēc 20 eiro? Nu, eko! Viņa tev vienmēr šis vārds eko vietin par kaut ko labu, varbūt, kad mēs varbūt... Tāpēc jau man tā ievilka, eko koks. Varbūt, nu ko jums piedāvā? Automātu var arī apvienot ar pārēsto pārdomu. Mums vajag kaut ko dāvanai. Atvesīs... klucis! Nu, ne, ko? Viņa klucis! Nu, ne, bērziņam kā reizi arī varēs ielikt durvis čirbā, lai neteiksies ciet. Bērziņam. Tas, kurš mums dāvina. Tas... Le Vuitton. Šis ir tāds arī varētu, kā teikt, klucition! Kur var uzrikt svetus? Viņš lieliski izskatās uz kamīna, kamīnā deg 7 stundas no vienas. Labi, cik maksā? Kaut ko gribēju teikt? 100 eiro! Ko? Siki, bērzīja vedrēs! 100! Vecajā valotā! 50 eiro! Ekskluzīvi! Jūs noteikti varēsiet viņam iedrīt 150 eiro klucis. Viņa varbūt tad labāk šūpojiet apsties. Tas... arī plētu? Uz mājiem. Nu lai ir, nu viņam tāpat tās jaunas pāris, viss notiek. Viņš varbūt vēl kaut? Svaigi dzīvi tikko kā... Es varu pielikt klāt savu māsas dāni! Ko es neizdāju, ko teikt? Tas viens prātīgs dārgs no tevis, ne? Fū, vārds no tevis, mīļā! Tīnīgi!